Re, viss ēters ir te! Bet, lai risinātu jautājumu par Krievijas pilsoņu pieaugošo interesi ieceļot Latvijā, valdība konceptuāli atbalstīja repatriācijas likuma darbības pārtraukšanu. Likums darbojas kopš 1995. Gadu un paredz latviešu un lībiešu izcelsmes personu atgriešanos etniskajā dzimtenī, kā arī noteiktu izmaksu piešķiršanu, lai to izdarītu. Kad likums pagājušā gadsimta 90. Gados stājās spēkā, valstis, no kurām cilvēki vēlējās atgriezties etniskajā dzimtenē, bija dažādas un sadalījums starp rietumu un austrumu valstīm līdzvērtīgs, taču tagad to vēlas pārstrādāt tikai cilvēki no Krievijas. Likuma būtība bija pilnīgi savādāk. Tiešām aicinājums bija atgriezties latviskās izcelsmes cilvēkus no visas pasaules mājās. Tie, kas bija izsūtīti, kas bija PSRS genocīdu laikā kaut kur nokļuvuši viņu pēcnācēji, bet pēdējā gada laikā mēs redzam, ka tie ir pavisam savādāki cilvēki, kuriem Latvija īstenībā neinteresē, bet tikai saņemt pastāvīgās uzturēšanās atļauju. Pērn Krievijas pilsoņu īpatsvars sasniedz jau 81% no kopējā piešķirto repatrianta vai viņa ģimenes locekļu statusu skaita. Pieteikumu skaits īpaši pieauga brīdī, kad Krievijas iebrukuma Ukrainā dēļ tika apdraudēta Krievijas ekonomiskā un starptautiskā stabilitāte. Pērn saņemti 430 pieteikumu no Krievijas pilsoņiem. Repatrianta vai repatrianta ģimenes locekļu status piešķirts 220 no tiem.